Novēlot citam veiksmi un darbojoties plecu pie pleca, Madonas noda Mārciena izvadītas senioru sporta spēles. Pasākums, kas norisinās jau 6. Gadu pēc kārtas, Madonas un kaimiņu novadu Cesvainas un Ērgļu pansionātos jau kļuvis par īpaši gaidītu un priekpilnu notikumu. Kopīgums, skaista saule, skaisti mēs visi esam. Ko te vēl labāku vajag? Mērķis mums viennozīmīgi ir tā, lai arī seniori nejūstos aizmirsti, lai justos viņi vajadzīgi un lai viņu mērķis un arī viņu dzīves moto būtu, kad viņi turpina dzīvot, priecāties. Spēlēs piedalījās 6 komandas kopā pulcinot vairāk kā 100 dalībnieku, kuri darbojās gan individuālajās, gan komandu stafetēs. Seniori atpazina kokus, dziedāja, lika puzli, meta šautriņas, mēģināja noturēt balonu gaisā pēc iespējas ilgāk, makšķerēja un piedalījās vēl dažādās aktivitātēs draudzīgi, taču azartiski izcīnot godalgas. Šitā mums jau ir 3. Stafete patika Tonecerslā, patika un arī Bolinks. Žēl, ka šitai stafete mums tā ola nokrita, tā jau būtu labāks rezultāts. Vēl jau mums priekšā vēl laikam 4 stafetes, 7 stafetes, un individuālās vēl 4. Kā vēl būs ko pacīnīties. Tur pie tā lauku bowlinga piedalīts, tur labi izsit 8 gabalos. Vispārējais jau arī labi, pa baloniem arī. Vēl, kur mēs piedalījāmies, vēl dziesminieces bijām, dziedējām dziesmu. Māju cēlu, to pili cēlam. Ko vēl mēs darījām? Makšķirēt, nemakšķirēt. Zābaki mani nepaņēma mešanu. Bet tā, kopumā labi. Disciplīnas ir izvērtētas tā, lai visiem būtu pieejamas, gan tie, kas staigā paši, gan staigā ar palīgierīcēm vai arī pārvietojas ar ratiņkrēsliem. Mūsu priekšrocība ir tā, ka mums ir liela, plaša teritorija. Smaidīgs kolektīvs. Vērojot dalībniekus un viņu darbošanos, jaušams neizmērojams prieks, rūpība un apņēmība. Vienam no atsaucīgākajiem spēlētājiem Jānim Veculim jau nosvinēta 91. Dzimšanas diena. Taču neraugoties uz to, viņš ir aktīvs un jo īpaši slavē makšķerēšanas disciplīnu. Zivis zvejot vīram vēl joprojām patīkot un to darot, cik bieži vien iespējams. Bija 14 zivis izvilku, tā kā visi kārtībā. Par spīti gadiem dalībnieki apstiprina, ka arī ikdienā netiek aizmirsts par fiziskām aktivitātēm un īpaši piedomāts tiek arī gatavojoties spēlēm. Jā, es jau fiziski jau esmu gatavs, es kā nekā biju dārzu sastādīju un tā tur pie apkārnes uzpošanas un tā jau pastrādājot. Jau kādi krietni jau tagad, kop siltās laika sākās. Liels atbalsts senioriem ir sociālo centru vadītāji un darbinieki, kas nevien uzmundrina dalībniekus, bet arī paši aktīvi līdzdarbojas. Komandā ir interesantāk, jo tā ir tā sadarbība, tur rodas tāda saprašanās un zināms tandēms. Bet viss ir pozitīvi, viss ir labi, viss ir smaidīgi un ļoti labi, kad ir saulains laiks. Labi. Ļoti aktīvi visi esam un ļoti paldies maisaimniekiem, ka tādu izrikojies sacensības mums. Veco ļaužu sporta spēles aizsākušās 2011. Gadā Dzelzavā, kad par godu Eiropā izsludinātajai Veco ļaužu solidaritātes dienai, Dzelzavas pansionāts tās pirmoreiz rīkojas savās mājās. Tā šis pasākums kļūst par tradīciju un ik gadu maijā tas pulcina dalībniekus ikreiz citā vietā. Vienalga, kurā vietā mēs būsim galvenais labs noskaņojums un pašiem cilvēkiem būt tādiem jautriem, priecīgiem un piedalīties. Šoreiz uzvarētāja Lauri Dzelzavas pansionātam līdz ar to, kā paredz tradīcija, nākamā gada spēles notiks pie viņiem Dzelzavā.